Esam sagatavojušies, esam atvēruši savus sirdis, pirmais jau, vai ne? Jā, par sapni. Vakar sanāca pavēlāk būt mājā, un par cik vēl pavēlāk sanāca iet gulēt, lai jums šodien kaut ko varētu pateikt. Bija kaut kas arī apagatavojās, tad es laikam pirms sapņu pamodos jau, un kādas 4 stundas tik sanāca tā gulēšana, un tāpēc laikam netika līdz tam. Tā kā tas iespējams citā reizē. Un šonedēļ sanāca tā, ka ieguvu vienu jaunu bībelīti savā kolekcijā un tādu veco bībelīti un atradu iekšā ģimenes laikraksts, draugs. 4 lapusītes, vecā druka. Un, kad es izlasīju pirmo teikumiņu, kas tur rakstīts, es saprotu, ka nekas absolūti nav mainījies, jo tur ir tā ceļš bībelē. Vai tad arī priekš šā laika ļaudīm ir bībelē, kas derīgs? Ja cilvēks bez aizsprieduma aplūkojas dažādas šā laika mācības un pārliecinājies, ka nevienā no viņām nav iepriece, ciešanās, apziņas, apmierināšana un gaisma nāves stundā, tad tā pienākums ir celties pāri paviršībai un ļaužu apsmieklam un pamēģināt meklēt bībelē. Vai tad arī priekš šā laika ļaudīm, kas bībelē ir? Tam ir kāds 100 gadi. Izskatās, ka šis teksts ir nemainīgi līdzā, no paudzes uz paudzes. Vai tad Dieva vārdā kas ir? Un tur ir, tur noteikti ir. Priekš katras paudzes, vai tas ir 20. 21. vai kurš gadsimts, tur ir. Tur ir atrodams un atminējos ar par sevi, kāds gads atpakaļ, varbūt, ka nu jau pavairāk varētu teikt, tie gadi pagājuši kopš tā brīža, bet kad es kādreiz draudzēji kalpoju un bija rītlūkšanas, un bija jāvad viņus kādam, un kāds reizes arī man iekrit to darīt, tad es kādas rakstuvietas lasīju no bībeles, un tad, kad rītlūkšana beidzās, es nācu ārā uzlikt tāds plauktiņš, un tad nākamā svētdienā es paņēmu to bībeli no turienes. Un ziniet, tā taču bija man vienīgā bībele. Nebija tā, ka man mājās stāvētu čupiņas, un ka es lasīju citu. Tas nozīmē, ka tik ļoti tajā mirklī man bija nepieciešams, es tā domāju, ka tas ir nepieciešams. Ka es tikai nākamā svētdienā par to attapos, ka mana bībele stāv uz plauktiņa. It kā jau drošā vietā. It kā, nu, viskārtībā kāds domās, kas tur vainas. Bet, draugs, ja šodien vēl tev neslāps pēc vārda, kaut kas nav kārtībā. Kaut kas nav kārtībā priekš šī laika ļaudīm arī. Priekš šī laika ļaudīm šodien tev vajag lasīt Dievu vārdu, šodien. Tas ir vajadzīgs tev. Katrai dienai. Katrai dienai. Protams, es neesmu bez grēka, ka ir pareta arī manā steigas ikdienā sanā, kad es neesmu atvērš. Nopietni. Nopietni sanāk. Laika pa laikam es atopos, jo es domāju, vēl tikai to izdarīšu un tad. Vēl tikai to un tad. Vēl tikai to, un tu esi jau gultā, un nākamā rītā tu attopies, vau, vēl tikai to, Andrei, malācis. Tā nopietni. Mēs taču zinām, kādi mēs esam. Mums ir jāpieliek pūlis. Bez pūļu pielikšanas, nu, nesanāk īsti, nesanāk. Jūs jau varbūt tie, kas katru svētdienu esat pamanījāt, ka Gatim daudz nozīmē hierarhiju. Jo pirms divām nedēļām Kaspars runāja, pagājušajā dienā Dāniels, un tagad ir man kāds kā jaunākajam. Un vēl mums ir Itamārs, un es nezinu, kāpēc Itamārs vēl joprojām slēpjās un izvairās. Man būtu bijis tikai nākamā svētdienā jārunā, jo es esmu jaunākais. Bet, lai nu kā, Dievs aicina, un Dievs jau runā. Un viņš runā uz šajā dienā arī, Kaspars jau teica par savaldību, un tas nozīmē kaut ko valdīt, savaldību. Ko tas nozīmē? Apvaldīt sevi, vai ne, kādās lietās.
valdīt pār savu miesu, pār savu mēli, valdīt pār situācijām. Un es gribu nolasīt no 1. Mozes 41. Nodaļas, 1. Mozes 41. No 37 līdz 43. 1. Mozes 41. 37 līdz 43. Un šie vārdi ļoti labi patika faraonam un viņa kalpiem. Un faraons sacīja saviem kalpiem, vai gan var atrast tādu vīru, kam ir dieva gars kā šim? Un faraons sacīja Jāzepam, kad nu dievs tev darīs zināms visas šīs lietas, tad nav cita uzticamāka un gudrāka vīra par tevi. Tu būsi pārvaldnieks manā namā, un visai manai tautai būs pakļauties taviem vārdiem. Tikai par troņa tiesas būšu lielāks par tevi. Un faraons sacīja Jāzepam, redzi, es tevi ieceļu par visu Ēģiptes zeni. Un faraons novilka savu grezenu no savas rokas un deva to Jāzepam rokā. Un viņš apvilka tam dārgas drēbes un lika tam zelta ķēdi ap viņa kaklu. Un viņš lika tam braukt savos otrajos ratos, kas tam bija, un lika saukt viņa priekšā metieties ceļos. Tā viņš to iecēla par visu Ēģiptes zemi. Tas ir tāds vārds simbols, grezens. Mēs daudz Bībelē lasām par zīmo grezeniem, un šeit faraons atdod savu grezenu kādam, lai viņš ņemtu un valdītu. Viņš dod, viņš apstiprina, viņš... Tas ir kā tas, kas, kam ir zīmo grezens, tam noteikti būs kaut kāda autoritāte un ietekme. Tam būs autoritāte un ietekme un spēja noteikt lietas un virzību kādās situācijās. Viņš spēja dot likumus, viņš spēja mainīt situācijas. Vai jūs arī ievērojat šo nedēļu izteikti, kā Dievs derību atkal un atkal apstiprināja un atgādināja? Ievērojat šo nedēļu? Jā. Es patiesībā es tā domāju, man liekas, ka katru dienu. Katru dienu. Un bez viņa kuldīgā bija dubultā. Jā, redzēja bildes. Un tas arī, Dievs iedibināja kādus procesus, viņš, tad, kad tas notika, viņš iedibināja šo lietu, viņš teica, tad, kad es redzēšu varavīksni parādāmies, es pieminēšu savu derību. Es pieminēšu. Šonadēļ viņš katru dienu šeit pieminēja. Un viņš deva arī varu, viņš iznāca no šķirst, viņš deva varu par lietām, par situācijām. Valdīt. Un Esteres grāmatā mēs varam trešajā nodaļā lasīt. Esteres 3, 10 līdz 11. Esteres 3, 10, 11. Tad ķēniņš novilka savu zīmogu gredzenu no savas rokas un deva to Agagietim Hamanam un Hamadetas dēlam, jūdu ienaidniekam, un ķēniņš sacīja Hamanam, nauda, lai top, nodota var rīcībā, tāpat arī šī tauta, lai tu darītu ar viņu, kā tev patīk. Šeit situācijā mēs atceramies, šis Hamans bija pret Izraelu, pret ebrejiem, pret šo tautu, un viņam bija ļauns nolūks. Viņš gribēja ļaunā nolūkā iznīcināt. Un viņš ar viltu iet pie ķēniņa un kādas likumas grib izvirzīt cauri, izbīdīt un tiklīdz viņam tiek dots gredzens, lai apsiprinātu. Viņš varēja iet un darīt, bet Dievs ir uzticams. Esteres 8. 8.2. Esteres 8. Nodaļa, 2. pāns. Un ķēniņš novilka savu zīmo gredzenu, ko viņš bija atņēmis Hamanam, un iedeva to Mordohajam, un Ester iecēla Mordohaju par Hamanam pārvalnieku. Situācija izmainījās. Situācija izmainījās, kad Dieva bērni nāk, kad Dieva bērni uzticīgi zemojas tā kunga priekšā. Situācija izmainījās. Situācija krāsi pamainījās. Tam, kam bija vāra, tam tā tika atņemta un iedot Dieva bērnam. Iedot, un tur viņi pieņēma savus likumus, viņi apzīmogoja ar saviem likumiem to. Un mēs Bībelē vēl un vēl redzam, mēs redzam, kad Dānielu, kad viņi iemeta lauvu bedrē, ķēniņš aizzīmogoja, varas augstākie pārstāvi uzlika savu zīmogu, lai neviens nevarētu iejauties tajā situācijā.
lai neviens nevarētu iejauties tajā situācijā, un arī Jūda, ja atceramies pirmā Mozes grāmatā Jūda, viņš iet, šī viņa vedekla Tamāra apsegusies, un viņš dara tur netiklību, bet tad viņa prasa, dod man ķīlu, ķīlā tavu grazanu, spieķi, vēl kaut kas bija, ķēdi. Un viņš viegliprātīgi, un mēs redzam, kad viņš viegliprātīgi atdod savu cilvas grazanu. Viņš viegliprātīgi dēļ netiklības. Un te mēs redzam, ka tas, kas mums ir iedots, kāds var to izmantot labi un kāds var to izmantot slikti. Labā un ļaunā nolūkā, un arī Jēzus kapa taizīmogoja, lai tur neiejauktos neviens, lai viss ir droši un korekti. Bet tas, par ko ir stāsts? Lūkas 15, 17 līdz 24. Lūkas 15. Nodaļa 17 līdz 24. Tas ir stāsts par pazudušo dēlu. Tad viņš pie atziņas nācis, sacīja, cik algādži nav manam tēvam, kuriem maizes pa pilnām, kamēr es te mirstu badā. Es celšos un iešu pie savu tēvu un sacīšu, tēvs, es esmu grēkojis pret debesīm un pret tevi. Es vairs neesmu cienījis, ka mani sauc par tavu dēlu. Pieņem mani par vienu no saviem algādžiem, un viņš cēlās un gāja pie savu tēvu, bet viņam vēl tālu esot viņa tēvs to ieraudzīja, un tam kļuva viņa žēl. Un viņš skrēja tam pretī, krita tam ap kaklu un to skūpstīja, bet dēls tam sacīja, tēvs, es esmu grēkojis pret debesīm un pret tevi, es neesmu vairs cienīgs, ka mani sauc par tavu dēlu, bet tēvs pavēlēja saviem kalpiem, atnesiet ātri vislabākās drēbes un apģērbiet to, mauciet viņam pirkstā grezenu un kurpes kājās, atnesiet baroto teļu un nokaujiet to, lai ēdam un līksmojamies. Jo šis mazs dēls bija miris un nu atkal ir dzīvs. Viņš bija pazudis un ir atkal atrasts, un viņi sāka līksmoties. Tēvs, ko dara? Tad, kad dēls ir nācis pie atziņas, mēs lasām 17. pantā, pie atziņas nācis, viņš sacīja, viņš apņēmās, ka viņš vairs negrib tā. Viņš ies un darīs savu, viņš beidzot nāks pie tēva atpakaļ. Un ja mēs esam nākuši pie tēva atpakaļ, tad, kad mēs esam atgriezušies, ko mēs redzam, kas ir noticis? Mēs esam ietērti krāšņās drēbēs, glikt tulkojumā tur ir viskrāšņākās, vislabākās ir šeit, bet tur ir rakstīts viskrāšņākās drēbēs, viskrāšņākās, un mauca pirkstā grazena. Kā es domāju, es esmu apiets, man pie kristībām bija tikai puķis un varbūt asorta kaste, bet tas ir garīgi. Man arī ir tikai laulības riņas, bet ticiet man, šeit ir. Šeit ir vēl kāds gredzēns, ko tēvs uzmauc tajā dienā. Bet ko mēs varam gredzēnu izdarīt? Mēs varam to noņemt. Mēs varam to cieši turēt un nekad nenolaist nost, bet mēs varam arī noņemt. Un tā jau ir problēma. Tā jau ir tā problēma. Pēterim, ja es teicu, es tev došu valstības atslēgas, debesu valstības atslēgas, ko tu siesi, virs zemes tas būs siets debesīs, ko atraisīs, tam jābūt atraisītam debesīs. Vara pār kādām lietām, pār procesiem, vara kaut ko siet un atraisīt, autoritāte, tas viss tik iedots. Jo, tas ir iedos draudzēji, tas ir iedos katram no mums, kurš esam Dieva bērni, jo, ja es teicu, uz tevi es gribu celt savu draudzi, uz Pēteri, uz tevis ceļu. Un tur ir runa par namturiem, vai mēs esam tie uzticamie, tie, kam ir uzticēts, tie, kas ir uzticami ar to, kas ir iedots, un ja mums tas ir iedots, kā mēs to valdīsim, kā mēs visu šos procesus kārtosim? Kāds varbūt domāt, vara, izklausās labi, jāpina pātaga. Nē, tas laiks varētu teikt ir pagājis, kad ar pātagām jāšago pa labi, pa kreisi, bet
Mums ir jāgatavojas, ka kādam varam arī kājas mazgāt. Kad kādam, kā valdītāji, mēs varam arī kājas mazgāt. Jo Jēzus jau to darīja. Jēzus jau to darīja. Un ja pat viņš to darīja, kur nu vēl vairāk mums? Jēzus izsūtīja mācekļus. Viņš viņiem deva varu. 9. nodaļā mēs lasām, viņš deva varu. 1. 2. pāns, Lūkas 9. 1. 2. pāns, sasaucis savus 12 mācekļus, viņš tiem deva spēku un varu pār visiem ļauniem gariem un dziedināt sērgas, un viņš tos izsūtīja sludināt Dieva valstību un dziedināt. Viņš ir izsūtījis. Mēs esam izsūtīti. Mēs neesam izsūtīti vienkārši tā patām pliki, kaili. Mēs esam izsūtīti apģērbti. Mēs esam izsūtīti, mums ir dota vara, mums ir dota autoritāte, viņš ir devis varu. Varu pār tumsības spēkiem. Varu, autoritāte. Nevienmēr viegli, nevienmēr viegli. Ir situācijām jāaiziet cauri, kur ir jāpacieš. Ir situācijām jāaiziet cauri, kur ir arī jāpacieš. Un 2. Timotejam 2.12 ir rakstīts, ja mēs pastāvam ciešanās, tad mēs arī līdzi valdīsim. Ja mēs pastāvam ciešanās, tad mēs arī līdzi valdīsim. Ja mēs aizliegsim, tad arī viņš aizliegs mūs. Vienmēr gribas tā viegli. Bet nevienmēr sanāk, nevienmēr būs viegli. Ir situācijas, kurām ir jāaiziet cauri un kas nav vieglas. Bet ja pastāvam, tad iziesim cauri. Ja pastāvam, mēs droši iziesim cauri ar viņu. Jēzus mūs sūtīja. Viņš sūtīja mācekļus un tajā laikā, un mums taču ir tas pats, ejiet un dariet. Mums ir teikts Marka 16. Mateja evaņģēlija pēdējā nodaļā, ejiet un dariet, es jūs sūtu. Ejiet un dariet par mācekļiem, visu tautu, kristītam tās tēvu dēlu un svētā garu vārdā. Ticīgiem šīs zīmes ies līdzā, manā vārdā tie ļaunas gars izdzīs, jaunā mēlēm runās, kad tie uzliks rokas. Un turpat nav teikts par lūkšanu, ka tie uzliks rokas. Slimiekļus vesā. Vara. Draudzai ir dota vara. Mīlestībā. Kalpot, darīt to darbu mīlestībā. Ja šonadēļ satiku kādu brālu, un kad ar viņu runājam, viņš agrā dzīves, patiesībā bērnībā bija pievīlis uz kādiem ļaudīm, kristiešiem, un var redzēt, ka tas visu dzīvi ir gājis līdzā tā piesardzība. Un mēs katrs kādās reizēs pie kāda no cilvēkiem pilnīgi noteikti varam piedauzību rast, jo nevienmēr mēs visu saprotam pie maniem, nu, pilnīgi noteikti. Bet es gribu teikt, neapzod sev ar to, ka tu skaties uz to cilvēku, bet skaties, kas tavā vārdā rakstīts. Un tāpēc ir tik svarīgi, kad mēs lasam vārdu, ka mēs zinām, kas ir vārdā. Kādā reizē mēs varam pieļaut kādu kļūdu un mēs esam cilvēki. Un ja tu skatīsies sev, bet tas darī tā un tā, un visu dzīvi ar to būsi, tu vienkārši sev apzod neļaudams Dieva plāna pilnā mērā realizēties tavā dzīvē. Ļausim, lai Dievs var darīt pilnā mērā pie mums un neapzaksim ar to, ka mēs kādreiz skatāmies, o, tas ir tās, o, tas ir tas, un tam ir tas, un kas tad ir, kas tad man ir? Un es varbūt iesēdīšos kaut kur stūrī, varbūt sākumā, varbūt beigās, kur nu neviens mani. Un tā mēs pavadam savus dienas un aizvedam, un nekur neko pat vairāk ar negribam. Jo sāk pār, un tad, kad mēs tā iesēžamies, tā labi iesēdies cilvēks, viņš arī tā sāk aprast ar to, ka viņam vairāk nevajag. Bet Dievs grib vairāk dot. Dievs grib dot vairāk, viņš teica, ej un dari. Ej un dari. Un nav labi iesēsties. Nav labi iesēsties. Ir ērti, ir forši, bet vajag. Bet vajag. Vajag lūgt, vajag ilgoties, vajag slāpt, jo Dievs atbild uz slāpēm. Neviens, kurš sauc uz kungu, nepaliek bez atbildes. Viņš atbildēs. Viņš atvērs. Tad, ja tu klauvēs, viņš atvērs. Un 1. Pētera
Otrā vēstule, otrā nodaļa, 9. pāns mums saka, bet jūs esat izradzēta cilts, ķēnišķīga priesteri, svēta tauta, Dieva īpašums, lai paustu tā varenos darbus, kas jūs ir aicinājis no tumsas savā brīnišķīgajā gaismā. Tātad mēs esam izradzēta cilts, ķēnišķīgi priesteri. Ķēnišķīgi priesteri. Svēta tauta, Dieva īpašums, un kas tad mums ir jādara, jāpauž tā varenie darbi, kas mūs no tums ir pārcēlis. Ķēnišķīgi priesteri. Un kā tad ir priesteri mani? Uzreiz nāk prātā Ārons. Ko Dievs, kā viņš darīja? Kā viņš visu cik smalki lika Āronam veidot tērpu visi nosacījumi? Otrā Mozes 28, 30. pāns. Nu, tur es kāds varbūt palasīšu pa pāntiem, jo tur pār Ārona ir otrā Mozes 28. nodaļa. Un ieliec tiesneša krūšu zīmē urīmu un tumīmu, lai tie ir virs Ārona sirds nākotā kunga priekšā. Tā Ārons, lai nes Izraela bērnu tiesu uz savas sirds pastāvīgā kunga priekšā. Tur bija krāšņas drēbes, tur bija izcilas, vienkārši apstrādās dārgakmeņiem, bet umīms un turīms. Glikā ir rakstīts gaismu un taisnību, lai viņš uz savas sirds gaisma un taisnība. Nevis kādu pātagu, bet lai viņš izplat gaismu, taisnība. Mēs zinām, ka Dievam nepatīk nepareizi svari, tātad viltot atsvari. Viņš mīl taisnību, viņš mīl taisnus svarus, viņš mīl gaismu, ka mēs izplatām. Ka mēs to nesam, un kas tad bija uz 36. pantā? Un tais arī zelta diedēm un iegriez tanī, kā zīmo, griezais to dara svēts tam kungam. Un tas bija pie cepurs piekarināt šī zelta sloksnī, kur ir iegravēts kā zīmo gradzenā. Svēts tam kungam. Un ja mēs esam priesteri, svēta priesteri saima, nevar redzēt, bet mums būtu vienmēr garīgi šeit jābūt svētam kungam. Svēts tam kungam. Ka mēs ar to ejam, ka mēs esam zinām, ka mēs esam svēti tam kungam. Šķīsti, tīri trauki, gatavi, lai lieto. Nevienmēr viegli atkal, bet vajadzīgi. Efeziešiem 4.30 ir rakstīts, un neabēdiniet Dievu svēto gāru, ar ko esat apzīmogot atpestīšanas dienai. Un te ir tas jaunais zīmogs. Svētais garš. Svētais garš apzīmogot. Ar to mēs esam apzīmogot atpestīšanas dienai. Un rakstīts, neabēdiniet, lai vienmēr ir svēts tam kungam. Lai vienmēr ir svēts tam kungam. Mēs jau zinām par Dievu valstīm, kas tā ir taisnība, miers un prieks svētajā garā. Taisnība, miers un prieks svētajā garā. Daudzās rakstvietās mēs esam lasījuši par to, ka tad, kad mēs tiekam pestīt, mēs esam ietērti jaunās drēbēs. Atklāsums grāmatā ar mēs lasam, kas uzvar, tas būs dzērts baltās drēbēs, un viņu vārdus neizdzēsīšu no dzīvības grāmatas. Baltās drēbēs, krāšņas, gaišas un neaptraipītas. Viņš mūs pārģēra. Viņš mūs dara svētus. Un mums ir jāpielikt pūles, lai mēs tādi paliekam. Mūsu daļa ir pielikt pūles, lai mēs tādi paliekam. Lai mēs daram visu iespējamo, lai mēs tādu paliekam. Viņš vienmēr ir gatavs nomazgāt to, kurš nāk atdzīdamies.
kurš nāk izstāstīdams, kurš nāk pateiktams savam kungam, kungs, piedod, jo es darīju to un to. Piedod. Viņš ir gatavs piedod. Viņš dod spēku, viņš dod svēto garu un apustuļu darbu otrā nodaļā saņēma spēku, kad svētais garš nāca. Saņēma spēku un arī šajā dienā nekas taču nav mainījies. Kad svētais garš nāk, mēs saņemam spēku. Mums ir spēks, mums ir viss jau iedots. Mums tas ir iedots. Mums tas, pēc kā mūs pazīst, ir gara augļi. Nevis pēc tām dāvanām, bet pēc gara augļiem. Noteikti pēc tā mūs pazīst. Nevis pēc tā, kādu mēs varam vai kā. Nē, pēc gara augļiem. Miers, prieks, pacietība, lēnprātība, labprātība, pazemība. Vēl kāds bija? Atturība, labprātība, uzticība. Varbūt kādu par daudz jau aizrāvam, bet apmēram tā. Pēc tā mūs pazīst. Pēc tā. Tas ir svarīgi. Mācekļi arī. Viņi jau, kad ar Jēzu gāja, un viņi jau tādu, wow, no jau sāk notikt lietas. Štēlis sāk notikt, un viņas, kad neklaus, viņi gatavu uguni. Mēs tā kā, jo Elī tā darīja. Bet Jēzus viņam aizrāda, kādam garam jūs piedarat, vai nezināt? Kādam garam? Mums ir jāatdzīvi tas, Dievs mums ir iedevs. Viņš ir iedevs dāvans. Viņš ir iedevs gara dāvans. Mums tas ir jāatdzīvina. Ja kaut kur kāda ir nolikta stūrī, un mēs esam domājuši, kāds jau dara tā, un viņam varbūt viņam sanāk, bet man jau nekas, un es nedarīšu. Es to un to. Mēs esam aicināti atdzīvinā. Es zinu piemēru savā dzīvē, kā es redzējis, par garu dāvanām, kā lūdzu, un tur, kur ir bijis garš apbēdināts, un pazudus uz dāvanu, un lūdzu piedošanu, un viņa atnāk atpakaļ. Ja dāvans ir dāvana, dāvana ir dāvana, to tev neatņem, bet tu var apbēdināt garu un apklusināt. Bet lūdzu, lai dzenies pēc, pieliec pūles pie tām, lai tu saņemtu atpakaļ. Tad, ja tu esi mēs zinām par mīlestību, par Dieva valstību, kur aicinā iekšā uz mīlestību. Tad, ja tu esi nosēdināts pie galda, ja tu esi tīrām drēbēm, tu esi pie ķēniņa galda, tev ir sava vieta. Tev ir sava vieta. Un tu neesi aicināts vienkārši atstāt vietu un doties projām, bet tu esi aicināts būt pie mīlestības. Un katram tu varbūt sēdi, un tu redzi priekšā, kas tev stāv, bet blakus sēdētājiem ir jau varbūt tās super līdzīgi, bet mazliet savādāk. Viņam ir savādāks dāvans, viņam vēl, un skaties uz galdu priekšu, un vēl ir savādāks, un viņš ēd no citām lietām, un viņš ēd vēl no citām lietām. Mēs esam dažādi, bet dāvans ir, un mums katram vietu pie galda ir. Mēs neesam aicināti tās atstāt. Mēs zinām, ka pie saula galda, ķēniņš sauls. Tur bija Dāvids, tur bija Jonatāns. Pastāvīgi pie ķēniņa galda. Mēs esam ķēniņa bērni. Mēs esam aicināti būt pastāvīgi pie ķēniņa galda. Pastāvīgi. Pie ķēniņa Dāvida galda viņš teica par Jonatāna dēlu Mešofobets. Lai viņš pastāvīgi ir pie mana galda. Lai viņš pastāvīgi no ķēniņa saņem uzturu un ēd pie ķēniņa galda. Mēs esam ķēniņa bērni. Dievs grib, ka mēs pastāvīgi ēdam no viņa galda. No viņa galda. Šo garīgo barību. No viņa galda. Ka mēs pastāvīgi barojamies no tā un ka mēs neatstājam savu vietu. Ka mēs neatstājam tukšu savu vietu pie galda. Ka mēs tur esam. Ka mēs tur esam. Pastāvīgi. Nedarīsim kā Jūda, kurš šo gredzenu iemainīja. Iemainīja pret netiklību,
iemainīja pret kādam, kāds cits atkal vēl savādāka veidā ir iemainījis. Un viņš domā, priekš kā man tas? Es neesmu to lietojis varbūt gadiem. Es neesmu, pat nezinu, kas tur īsti ir jādara. Kā jāspiež, ko, kas? Neaizstāsim. Neadosim nevienam. Ne par ķīlu, nekā. Neadosim. Būsim tie, kas lieto un ka mēs turam to dārgu, to, ko Dievs ir iedevis, to varu, to autoritātu un to visu mīlestībā nest, ka mēs lietojam, ka esam pie viņa galda un barojamies. Sāksim valdīt taisnībā, mīlestībā, mierā, priekā, jo tā ir Dieva valstība svētajā garā. Taisnība, miers, prieks. Sāksim tajā valdīt. Svētajā garā sāksim valdīt un lietosim. Vienkārši būsim gatavi meklēt. Ja tu nevari, ja tu šodien nezini, kā meklē, šodien lūdz Dievam un viņš atbildēs. Lūdz un viņš atbildēs. Pa otrā laika 12. nodaļā 3. pantā ir par Jošafatu. Es laikam nolasīšu varbūt kādu pantu vairāk. Otrā laika 20. Sākot trešo pantu. Tad Jošafats izbijās, un viņš apņēmās meklēt un sastapt to kungu, un viņš izsludināja gavēni pa visu Jūdu. Kad Jūdas ļaudis bija kopā sapulcējušies, lai meklētu palīgu no tā kunga, un viņi sanāca no visām Jūdas pilsētām, lai izlūktos no tā kunga palīdzību, tad Jošafats nostājas Jūdas un Jeruzalemas draudzes vidū tā kunga nama priekšā draudzes jaunajā pagalmā un lūdza, kungs, tu mūsu tēvu Dievs, vai tu neesi tas pats Dievs, kas valdi debesīs un kas ir valdnieks visās svešu tautu ķēniņu valstīs? Jā, tavā rokā ir spēks un vara, un nav neviena, kas pret tevi varētu stāties. Vai tu mūsu Dievs neesi izdzinis šīs zemes iedzīvotājs savai tautai Izraēlam tuvojoties, un neesi to nodevis Abrahamu tavu draugu pēcnācējiem uz mūžīgiem laikiem, un šie pēdējie tanī zemē ir dzīvojuši un ir uzcēluši tur svētnīcu tavam vārdam, sacīdami, ja pār mums nāktu kāda nelaime, kara zobens vai sodība vai mēris vai bats, tad mēs varēsim nostāties gan šī nama priekšā, gan tava vaiga priekšā, tāpēc, ka šī namā mīt tavs vārds. Un kad mēs tevi piesauksim mūsu ciešanās, tad tu mūs uzklausīsi un mūs izglābs. Un tur ķēniņi bija sapulcējušies varens kārtspēks. Bet kas ir trešā pantā? Jā, viņš izbijās, Jošafats izbijās, bet viņš apņēmās meklēt un sastapt to kungu. Meklēt un sastapt to kungu. Kādreiz mēs gaidām uz iedvesam, gaidām, kad būs tāds skubinājums, bet šeit mēs redzam, varbūt tas skubinājums bija ieraugot to karspēku, bet viņš apņēmās. Tā ir tāda apņemšanās cieši. Es iešu un darīšu. Kaut kas ir jāmaina. Kaut kas ir... tā nevarēs vairāk. Apņemies. Meklēt. Sasta. Apņemies darīt vairāk. Apņemies celties no tās vietas, kurā varbūt ir iesēdējies. Un darīt vairāk un sākt lietot. Ir sācies patiesībā ar šo mirkli, varētu teikt, draudzes gavēns. Piekdien, sestdien, svētdien, kas grib tie droši visu nedēļu. Bet mēs esam aizināti, ka mēs apņemamies, kā Jošafats. Ja tev nav skubinājums, pieliec pulsu un apņemies. Meklē to kungu. Sastapt viņu. Un kā jūs domājat, neizdevās Jošafatam? Sanāca. Viņš sastapt to kungu. Dievs atbildēja. Viņi gavēja un Dievs atbildēja. Viņi gavēja un Dievs atbildēja.
Un Dievs teica, jūs tikai esiet klāt. Tā ir mana lieta, mans karš. Esiet klāt un raugieties. Mēs esam aicināti gavēt. Mēs esam aicināti gavēt un es nezinu šo tēmatu. Bet mēs esam aicināti padomājot. Piedomājot arī šai nedēļā par to, ko mēs lietojam. Vai mēs valdām taisnībā. Vai mēs vispār valdām tā kunga darbā, drūvā, viņa valstībā. Vai mēs valdām taisnībā. Vai uz mūsu pierēm ir svētam kungam. Vai gredzens joprojām ir pirkstā. Vai krāšņās drēbes joprojām ir tīrs un krāšņas. Un vai vispār ir. Padomājam par to arī šajā nedēļā. Un ja kaut kur ir kāds trūkums, novēršam. Meklējam to kungu, apņemamies meklēt un sastapt, un mēs sastapsim. Viņš ir atrodams. Viņš grib, lai mēs esam baltās drēbēs. Viņš grib, lai mēs esam baltās drēbēs, un nevienmēr ir viegli, jā. Un kad Kaspars pirmie teica par to, kad krustā slepkav, un es tā iedomāju, bet patiesībā padomājam, cik patiesībā slepkavam varbūt tās labi viņš bija pie krusta, ja viņam tāpat jāmirst, varētu teikt kāds, bet uz ko tad viņš lika cerī? Viņš paskatās, blaks ir tāds pats viens, kā viņš piestīs krusā, viņš saka, piemini mani. Viņš redz, ka Jēzus mirst, un viņš saka, Jēzu, piemini mani. Un kāds domā, kāda jēga, viņš tāpat kā es mirstu. Piemini mani. Viņš sastap to kungu. Ja es teicu šodien, tu ar mani būs paradīze. Svētam kungam. Mēs varētu par šo lietu pielūgt arī. Mēs varētu pielūgt, lai kādam nekāda problēma nav. Es zinu. Ir kāda, kam viss ir kārtībā. Ir kāda, kam varbūt kaut ko vajag. Ir kāda, kam varbūt daudz vajag. Un katrs pēc tā vienkārši izvērtējam sevi. Kam, cik daudz vajag. Un lūksim, un ja tev ir slāps pēc vairāk, Dievs atbildēs. Apņemies meklēt un sastapt, un tu viņu sastaps. Tu dabūsi vairāk. Varenais Dievs. Paldies, ka tu valdi, kungs, un tu esi mūsu nolicis, un arī, ka tu esi Dievs, kungs, tik daudz saviem bērniem, kungs. Tu gaidi no mums šo uzticamību, no saviem namturiem šo uzticamību, kungs, un palīdz mums tādiem būt. Mēs lūdzamies, ka mēs varam tādu būt, kungs. Un ka mēs varam būt tiešām ar to, ko tu esi Dievs, kungs. Vienam tu esi Dievs vienu, citam trīs, citam piec talents, bet Tēvs, ka mēs nevienu no tiem nenoliekam malā, kaut kur nenorokam, bet Tēvs, ka mēs Tavs lietojam un pavairojam un pavairojam un pavairojam vēl un vēl, Tēvs, un ka mēs saņemam beigās galā atzinību no Tevs, kungs, ka Tu var teikt labi, labi kalp, labi Tu godīgais un uzticīgais kalps, kungs, mēs gribam tie būt, mēs gribam būt tie, kungs, kas iet un dara. Un, kungs, ja mēs kādās lietās esam sēdējuši, ja mēs kādās lietās neesam kaut ko sapratuši, neesam virzušies pareizi, Tēvs, lūdzu piedod, bet lūdzu vādi mūsu un virzi par pareizo ceļu. Vādi un virzi, Tēvs, lai mēs pareizi lietojam katru Tavu dāvanu, kungs, lai mēs pareizi lietojam to autoritāti, ko Tu esi mums devis, Tēvs, ka mēs bez kļūdām varam ietam caur, Tēvs, lai tiešām nepieļaujam, lai neesam nevienam Tēvs ar piedauzību, lai neesam nevienam tāds, kurš varētu teikt, Redz Andrejs darīja tā, viņš darīja nepareizi, viņš darīja aplam, un ka tas cilvēks daudz un ilgi varētu būt mocies ar to. Nē, Tēvs, mēs negribam tā, mēs gribam būt tiešām tie, kas pareizi dar, kas savā vārdā lasam, jādara tā, tad daram tā, Tēvs. Ja Tavs garš skubina tā, mēs daram, kā tas ir pēc Tava vārda, Tēvs. Pārlīdz mums rīkoties pareizi, Tēvs, un tiem, kas ir kungs, tiem, kas ir šajā brīdī, kungs, nolēmuši, kas grib, apņēmšanās ir, sastap Tevam. Tēvs, es lūdzu, kungs, ka Tu savu garu šajā mirklī runā, ka Tu savu garu pieskaries, kungs, ka Tavs vārds šajā brīdī tiešām kā zobens nāk iekšā, kungs, un tiešām piepildi, Tēvs, un dod šo gudrību, kā rīkoties, Tēvs, lai Tavs gar dāvans tiek lietots, lai Tavs vārds pareizi var izskanēt malu malās, Tēvs, nesagrozīts, Tēvs,
Un tā rīcība vienmēr no mūsu puses, tur, kur esam arī ārā, kungs, ielās, kur esam savā ikdienā tās, kad nav piedalzības pie mums. Jo, kungs, ka mēs varam gaisam, tavu gaisam izplatīt, un kad arī apkārtie var redzēt, viņš ir savādāks. Svēts tam kungam, ka tas varētu būt redzams tās mūsu dzīvēs vienmēr, ka mēs esam svēti tev, kungs, svēti nošķirt tev, svēta priestera saima, kungs. Paldies Tev, Tēvs, ka Tu esi tiešām Devis varu savai draudzei, un, kungs, palīdz mums arī to izmantot pareizi, kungs, vienmēr, kungs, un piedod, ja mēs neesam kādās lietās rīkojušies tajā, un neesam, kungs, lietoši, varbūt bailes ir bijuši, varbūt nedrošība, Tēvs, neziņa, palīdz mums, kungs, ka mēs to lietojam pareizi un izmantojam visu to, ko Tu esi draudzei teicis, lai mēs daram, Tēvs, ka mēs tā arī rīkojamies, un pēc Tava vārda, Tēvs. Lai mēs tā rīkojamies un darām tās, tiešām stipri mūs ar paklausības garu, ar savaldības garu, kungs, ka mēs tiešām savaldam tad, kad dusums nāk, kad nāk kāds nepatīkams lietas, tās, ka mēs savaldam, ka esam savaldīgi un mīlestībā darām šo darbu, tās, palīdz mūs, kungs, tiešām, tikt jau pirmais galā ar sevi, kungs, lai es sevi savaldu, kungs, un, kungs, ka mēs tiešām tā darām skatīties, kā lūkoties kā citam, palīdz mūs tiešām vādi mūsu Tēvs, stipriņ, kungs, mūsu Tēvs, un lai mēs tiešām vienmēr redzam, kungs, šīs tavas dāvanas, šīs krāšņās rocas, ar ko tu mūs esi izrotājis, kungs, atpestīšanas dienā, kungs, kad tiešām nolēmām, kad izdarījām šo izvēli, kungs, kad tu nomazgāji mūsu grēks, tu mūs ietērpi, tad, kad mēs kā pazudušais dēls pie atziņas nākuši sacījām, kungs, piedod, es gribu kalpot te, es gribu, kungs, mainīt, es gribu tevi. Es vairs negribu veco dzīvi, es gribu tevi, un tu mūs ietēri, un tu mūs, kungs, mazgāji, un tavs asins joprojām mazgā arī šajā dienā un balin, kungs, un ja kāda drēba bīla ir netīra, tas, kurš nāk, kungs, tu nomazgā, un tu jau teici savā vārdā, kungs, ka tam, kurš saks, paliekam viņām, arī tā jādzīvo, kā viņš ir dzīvojis, tas ir tu, Jēzu, kad tā jādzīvo, kā tu, Jēzu, dzīvoji, palīdz mums tā dzīvot, mēs lūdzam, mēs slāpstam pēc tā, kungs, lai saņemtu vairāk ar Tevi, lai sakrātu vairāk ar Tevi, Tavai valstībai, kungs. Ne šīs mantiskās lietas, bet Tavai valstībai šos dārgumus, kungs. Šos ķēnišķīgos dārgumus, kungs. Paldies Tev. Paldies Tev, kungs, ka Tu esi uzticamais un patiesais. Mēs slavējam Tev, kungs, ka Tu joprojām mūs tīri un mazgā, un mēs joprojām esam Tavi bērni, kungs. Slāva Tev, kungs, paldies Tev. Paldies Tev, kungs, ka mēs varam Tev saukt Abba tēti, kungs. Paldies Tev, ka mēs varam sēdēt pie Tava galda, kungs. Būt šai kāzu mīlestā, kungs. Paldies Tev, pie ķēniņa galda būt atrasties. Paldies Tev. Slāva Tev. Slāvēts ir Tavs vārds, Jēzu. Halilujā. Amen. Nu, ko laiks liecībām par to, ko Dievs ir darījis mūsu dzīvē. Jo par liecību es mēģināju vēl tagad atrast tā uz ātro, bet uzreiz neatradu. Bet tā doma ir lūk šī, kad liecība ir par to, ko Dievs ir izdarījis, lai pagodinātu Dieva darbu mūsu dzīvē. Jo Dievs pie katra no mums strādā. Un ir labi nākt liecināt par Dieva darbiem. Tāpēc, kad ik viens redz, ka tādi paši cilvēki, kāds ir jebkurš no mums, mēs redzam, ka Dievs pie viņiem strādā. Pirmkārt, mēs pagodinām Dievu ar to, ko viņš ir izdarījis. Otrakārt, mēs iedrošinām citus cilvēkus priekš tā, lai arī viņi tic. Nebīstās uzticēties Dievam, jo arī viņu situācijā Dievs viņus izvedīs. Ja? Un mēs tādā veidā iedrošinām viens otru, ceļa viens otru, tāpēc nākam droši dalamies ar to, ko Dievs ir padarījis. Pagodinām Dievu vārdu. Labdien, draudze. Tik sen neesmu bijusi. Kā es skumu, ilgojos pēc jums. Paldies par zvaniem, paldies, ka meklē man. Jo brīžam liekas, ka labi, liecības. Pusotru mēnesi atpakaļ slimnīca, Liepāja. Gaužas operācija. Sākas ar to, kad viena tantiņa man teica tā, Rita, tu brauc pie daktera Ārgaļa. Viena tantiņa,
man nosūtīja pie ārsta Liepājā. Sazvanīja pēc diviem mēnešiem. Oh, pēc diviem mēnešiem tik ātri kūša operācija. Aizbraucu pie daktera un saku tā, man vajag ātrāk. Viņš saka, jums ir tā divus mēnešus. Bet ātrāk man vajag. Nu, ko jūs? Aizbraucu mājās. Draudzei saka, kur pēc nedēļas uz operāciju. Jau, es sacīju, Dievs man gādās vietu, jo man to vajag. Un šoreiz nepaļāvās. Es zināju, ka Dievs sacīja, ej un operē. Un tagad nu ir pagājušas. Ir laiks, es esmu Liepājā slimnīcā. Liela telpa, trīs gulds iekšā. Es kā karalienu guļu. Neviena nav. Es domāju, nu būs miers. Rīt vakar ir operācija. Šodien es esmu iekšā. Un pienāk vakars. Pukš, viens tantuks iekšā. Pār pa 100 kilogramu. Tik ievaļ gultā iekšā. Nu, mēs divas skaidri runājoša sievieti. Suns uzliec virsu, viņa ir apkritus un mugurkauls. Nedrīkst kustēties, jāguļ ir. Es saku, nu mēs divas gulēsim, bet es jūtu, ka man pazīstam balss. Izrādās profesoru no Liepājas. Man latviešu valodā izgāz eksāminā, kad es atzinos krievolodas pasniedzēju, latviešu literatūras, nu krievolodas pasniedzēju, jā. Kādā valodā tu lasī to? Es saku, latviešu valodā. Nu, tad jārā izlasa krieviski. A tagad tā Grīnvalda man guļa te blakas, es domāju, tā. Nu, es viņai parunāšu par evangelizāciju. Tu nekur neaizbēgs, tur guļ gultā, un tagad var būt kā tu esi. Tagad, labi, es viņai saku no tāluma, vai tu zini, kas ir Dievs? Kas tas tāds? Nu, ir, bet vai Jēzus tu pazīsti? Nē, es tādu nezinu. Labi, tagad vakar tums ir, nu, pus 11 ieveda vēl vienu tantiņu. Tā ir 90, tagad ieveda 92 gadīgi. Tā tie viņa plāniņi ir guļi. Es domāju, tā man vajadzētu parunāt pa Jēzu, jo rīt man vedīs uz operāciju, vai es varēšu, vai kā man būs, bet vismaz divas dvēseles tiks glābts. Es tagad tantiņai Ainiņu sauks, viņu pa Ainiņu. Vai tu pazīsti Jēzu? Ko? Tu pazīsti Jēzu? Ko? Izrādās, ka viņa puskuru, bet es stāstu jums tik gara, tā ir vajadzīgs. Un tagad es domāju, es no rīta, ko es tā pa nakti tur, es no rīta. A, no rīta man stūmējas klāt, ratos iekšā, prom pa labtrumu, prom uz operāciju, tad augšpēdus operācija gatava, es gultu atpakaļ. Apakš nejūtīgi, neko, kā nu es tikšu klāt. Kā es liecināšu, jo tai tantiņai zila acs un arī ir gūžu salaust. Tagad trīs tantiņas, 70, 90, 90 gadīgs, bet jātiek man uz augšā, kā es tikšu augšā ar matās gulds. Nu, tagad es pieeju pie tās Grīnvaldes kundzes un saku, nu, viss, es nerunāšu, tik gāli ir evanģelizācija. Es jūtu, ka viņi ir viens sliktāk, ja mākslīgā elpināšana uzlikt viss. Es domāju, kaut es paspētu, jāceļās man augšā visām kājām. Es teju pie viņas aizēju otrā dienā pēc operācijas. Un viņi pieņem Jēzu, un ziniet, kādas asaras pirsti. Un man gandarījums, un es tagad eju pie tantiņas, kur knapi dzird, ko, visu laiku, ko teica, ko jūs gribat. Es pieeju pie viņa, un kā Vitai es prasīju, kā jūs tur augšā slimnīcā tiem kurlajiem tur? Viņi saka, nu ņem un rakst, es tagad domāju, ārprāts ņemt un rakstīt. Nē. Es pieeju, es domāju, tā Jēzu, tu dzirdi, es tagad runāšu ar viņu. Un viņi pieņems Jēzus par savu glābēju. Es pieeju un es mēģinu apsēsties, bet es nevaru gult arī tādu. Nu, es runāju viņu, ko? Un ziniet, notika tāds brīnums, tas bija tajā vakar pusē, pavisam vēlu. Viņi saka, jā, es atzīstu Jēzu. Jēzus ir gaisma. Jēzus ir mīlestība. Viņi dzird, un es tagad... Bet es nu tagad guļu tagad un domāju pa naktā, kungs, Dievs, lūdzu, lai man būtu liecība, ko pateikt draudzē. Kaut viņi nenomirt līdz rītam. No rīta es ceļos, un ziniet ko, meita zvan. Es nu, to viņas telefonu paņēmu, es saku, viņa paturnās. Viņa saka, viņa jau nedzird. Es saku, nē, viņa dzird. Un iedod to telefonu viņai, un tam viņa saka, mamma, tu dzirdi? Bet vai tas nav brīnums? Tas ir debešķīgs brīnums, slavu Dievam. Un vēl viena liecība.
šodien es skrienu laikā, lai es būtu. Un nedaudz man liecības, es varētu ilgi un dikti stāstīt, pateikties Dievam par visu un par šīs dienas sprediķi, par gredzenu. Tas ir brīnišķīgi, Dievs, svētība, gredzenis tev ir dodas. Un uznāk augšā, es domāju, es izslēgšu savu mobilo telefonu. A, nav taisa tomēr tas telefons. A, ko nu? A, man liekas, ka es mašīnu atslēdzu. A, mašīna ir sētā. A, ja nu kāds paņem man telefonu, visu biznesu kaput, visu dzīvi kaput, ko es darīšu bez telefona? Dziediet, es eju meklē telefonu. No ielējā meklē rakņējus pa to mašīnu, rakņējus ap vienu tantiņu, tur garam izkast, skatās uz mani. Sunīts tantiņu man vēro, es tur viņu neju, es meklēju dienu apakšā. Nav tas telefons. Viņa pienāk man klāt, Rita, ko tu meklē? Ah, izrādās tā ir pazīstama. Savulaik ļoti lietoja alkoholu un tagad savilkt un pavisam. Es domāju, nu kāpēc es nācu pēc telefona, tātad, lai es satiktu viņu. Uz ielas es viņai klāt neiet, tātad es viņa klāt, es sāku runāt pa Jēzu. Es saku, tu tic Dievam? Kas tas tāds? Es pats tev neticu un kādam Dievam vēl, jā. Un Jēzu, tu esi pazīnis tevi, tu dzirdējis par Jēzu, jā. Nu labi, sīkāk ne, bet ikdienā es viņai paeju garām, bet šī brīdī, kad es runāju ar viņu, un kad viņai sāk birt asars, kad mēs apskāvamies, ja? Tas bija tāds brīdis, es domāju, paldies Dievam, ka man tas telefons pazudis, nekad viņai nebūtu gājis klāt. Viss, paldies jums. Antivajadzībai pateikt, es atbildēšu uz liecību, kāpēc es nelūdzu, nu, kad problēmas pēc operācijas ir, jā. Kāpēc es nelūdzu, lai lūdzu par mani. Es zinu, ka mēs esam vesela miesa, rokas kājas, mēs esam kopā. Un es savien palūdzu, lai jūs palūdzat par citiem, un tad es zinu, ka jūs arī lūdzat par mani. Paldies jums, draudz, mīļus, paldies, svētīt, est viss. Labrīt, draudze. Es nedaudz pastāstīšu pagājušu svētdienu. Varbūt pamanījāt, ka mums draudze šeit varbūt nedaudz iztrūka jaunieši, jo viņi bija uz savu pasākumu, uz savu dievkalpojumu. Un mums bija liels prieks. Mums bija pagājuši no piekdienas līdz svētdienai bija pasākums jauniešiem ar nosaukumu Spēks. Un tad mēs kopīgi sabraucām gan no Kuldīgas, Liepājas, Rīgas. Jaunieši pusauģi un tad kopīgi slavējām, pielūdzām, bija vārds un aktivitātes kā jau jauniešiem un mēs ticam, ka Dievs brīnišķīgi darbojās un no kādām liecībām, ko es varu pastāstīt, ir, ka nu jā, tā brīnišķīgi bija aizlūkšanas arī un ka jaunieši arī devās aizlūkšanām un pēc tam tad varējām dalīties, ko esam piedzīvojuši un es dzirdēju no kādiem jauniešiem, ka bija piemēram kādas meitenes, kuras atgriezās pie Jēzus, bija kāda meitena, kura kodos 6 gados varbūt bija pieņēmusi Jēzu, bet viņa tā atkal iedegās par Dievu, atkal atgriezās pie Jēzus. Bija meitene, kas vispār nekad nebija pieņēmusi Jēzu un kas pieņēma Jēzu un kas, man liekas, ir tā, tie jau ir tie lielākie svētki, kad dvēseli var pestīt. Un bija arī, jā, kādas liecības, kur jaunieši paši dalījās, ka Dievs ir kaut ko uzrunājis un uzrādījis un tālāk, protams, ir tie soļi, lai paklausītu, bet vispār, nu, ka ir tā vieta, lai Dievs varētu runāt uz jauniešiem, tā kā tā brīnišķīgi. Tā kā, un arī bija arī liecības no tie, kas kalpoja. Mums bija arī ciemos komandu no Īrijas. Un tas viss, man liekas, vispār tas pasākums ir tāda liecība, kā Dievs vispār to visu salika kopā. Un komandā arī mēs tādi nepazīstam cilvēki bijām, bet ka Dievs vienoja jau tiklīdz mēs tikāmies, tiklīdz runājām, ka Dievs bija tas, kas vieno. Un tā kā forši, jā, bija iedrošinājums arī komandai, ka bija daudzi, kas izkāpa no komforta zonas un redzēja, ka Dievs var lietot un ka Dievs darbojas. Tā kā tā, jaunieši, ja jums ir kādas liecības?
Gads ar Iveti ir katrs savā Eiropas malā. Un īstenībā mēs esam pelnījuši uzslavus, jo mēs krēslus neesam izmētājuši, telpa palikusi kārtībā, sakāvušies neesam. Ir ļoti labi. Bet tā ir tā super lielā lieta, un īstenībā šī ir uzslava draudzai, un šis arī vienmēr lai ir mērķis draudzai, kad jebkuru no draudzes izņemot ārā, vienmēr viss turpin strādāt tā, it kā nekas nebūtu mainījies. Un tas ir standarts, kā ir jābūt veselīgai draudzai. Tas nozīmē to, ka nav kāds, kurš ir ezels, uz kuru ir sakrāmēts it visas nastas, kas vien atradās tuvākajā apkārtnē, un tā lai nu viņš stiepj. Tā tas Dieva draudzē nav paredzēts. Dieva draudzē ir paredzēts par to, ka cits nes cita nastas. Dieva draudzē ir paredzēts par to, ka cits citam parāda milstību. Dieva draudzē ir paredzēts par to, ka cits citam kalpo. Dieva draudzē ir paredzēts par to, ka mēs redzam vajadzību jau par gabalu un piedalāmies vajadzības apmierināšanā. Tas ir Dieva draudzē. Dieva draudzē tiek parādīts Kristus raksturs. Un tas jau ir tas brīnišķīgais, cik mēs šeit esam, katram ir sava īpašā dāvana. Un ja mēs ar savu īpašo dāvanu sēžam rokas kabatās un neko nedaram, tas nozīmē, ka Kristus miesā ir kaut kur caurums. A mēs esam tie, kuriem tas ir jāizpilda. Kamēr mēs esam ar rokām kabatās kaut kur stūrītī, lai tie pārie nes, tad zini, kad mūsu attieksmes dēļ, ja viņa gadījumā kādā sfērā tāda ir, Kristus miesā ir caurums. Tāpēc pieliekam visas pūles, lai tādas lietas nebūtu, un mēs redzēsim, ko Dievs brīnumainu dara. Mēs jau redzam, un redzēsim vēl vairāk.